ticiet vai ne, bet esmu atpakaļ ar GTA 5 pēc tiešām milzīga pieprasījuma, gan īs katrā videoklipa komentāros, tiešraidēs un vēl kur tik man jautā, kur ir GTA 5 videoklipi. Beidzot, esmu saņēmies un mēs paspēlēsim 5M šodien. Es gribu saprast, kas pa šiem pāris gadiem mainījies. Pēdējo reizi šajā platformā es nemaldos, es biju tā filmējis un spēlējis to zombiju roleplay pirms pāris gadiem un es nezinu, cik daudz pati šī izvēle ir mainījusies, bet pirmais, ko es noteikti ieraugu, tas, ka laikam 18. maijā, jā, viņiem ir bijuši 166 tūkstoši spēlētāji vienā brīdī uz šīs platformas. Tas ir diezgan daudz, ne? Bet pirms mēs turpinām, es vēlies pasāstīt par kaut ko interesantu. Šobrīd jau pāris mēnešus top Side GTA 5 roleplay serveris, jeb SideRP. Man jāatzīsies, ka mums šobrīd visi katri neiet uz priekšu kā vēlamies, jo mums pietrūkst servera veidotāji, jeb šobrīd cilvēki, developeri, kā saka, kuri saprot tehniskās lietas un palīdzētu visu veidot, lai viss smuki strādāt un tā. Tāpēc, ja gadījumā tev ir interese vispār pievienoties, sekot jaunumiem vai arī varbūt vēlies pieteikties šādam amatam, droši links uz mūsu Discord serveri šī videoklipa aprakstā. Sīkāk informācijas par šo serveri gaņo ar laiku būs arī manā kanālā. Un varbūt jau skaties šo kaut kad nākotnē pāris mēnešos un varbūt jau serveris būs vaļā. Nezinu, redzēsim. Tāpēc vēlreiz links uz SideRP Discord serveri zem šī videoklipa aprakstā. Gaidīšu visus interesantus. Turpinam ar videoklipu. Un tad pirmais serveris, kur mēs šodien spēlēsim, būs CIT Cops and Robbers. Tik sen nav dzirdēts tāds nosaukums, ne? Šis ir kaut kāds angļu vai amerikāņu serveris, nepateikšu tieši precīzi, bet šeit tas princips ir gaužām vienkārši, jā. Man nosaukumi jāizvēlas, kas es būšu, policists, noziedznieks vai parasts spēlētājs. Un, parasts iedzīvotājs, laikam tā tas sanāk. Un cik es skatos pēc kartes, šeit ir diezgan daudz ko darīt. Es gribētu no sākuma noteikti paskatīties kaut kādus interesantus darbus. Tas nozīmē, laikam, kad es daru kādus parastus darbus, esmu parasts iedzīvotājs, ja es saprotu, kā piemēram, varbūt paņemšu šo te pilota darbu, izkautās tas tīri interesants, tāpēc atzīmēšu to punktu, un oj, vispār kāda jēga ir kaut ko atzīmēt, šeit tik taču nav karta man uz ekrāna redzama, kā jau bišķīt realistiskākā serveri, ko gan mašīnā vajadzētu būt GPS-am, ne? Bet, kaut cik es vēl atceros, kā GTA 5 karta strādāja, kur kas atradās, un tagad es taisnu, laikam man jābrauc, jā, nē? Jā, es pareizi brauc, ok. Bet, laikam, esmu atbraucis uz šo lidostu, cik man tad tāli ir jābrauc, man te vispār ielaidīs tā vienkārši iekšā. Tas ir tur vēl bišķīt uz priekšu. Halo? Nē, laikam man vienkārši jābrauc sauri. Vai mani ielaidīs iekšā, man arī ielaiž iekšā, ļoti jauk, un laikam šī arī ir tā vieta, vai es pareizi atbraucu, jā, šī vajadzētu būt tā, ka šī ir pareizā vieta, ko, welcome to pilot job, kas, man šeit ir izdarāms, un sākumā jāizvēlas ir skins, paņemšu, es nezinu, šo te pirmo, nav neosmas, kāpēc, ka nē, gan esmu pilots, varāk izskatos pēc kaut kāda strādnieka, ne pilota, un kāpēc var izskriet cauri savai mašīnai? Ok, to gan es katru dienu neredzu. Spawn an airplane, then move to yellow marker blip on your map. Man ir laikam kaut kāda lidmašīna jāiegūst, es nezinu, vai man ir šeit tas izdarāms. AirTag, kas tad tas tāds? šo te arī tad aizbraukšu pie kādas lidmašīnu vietas, es gan nezinu, kur mēs tiksim pie kādas lidmašīnas. Un tad laikam šī ir tā vieta, cik es saprotu, piestāšu kaut kur malā, lai netraucētu parādīties kādai lidmašīnai, un tad es skriešu uz šo te vietiņu, un ko nu man piedāvās? Es minētu, ka man būs jāizvēlas lidmašīna. Būtu labi, es saprastu šos nosaukumus, jo sen esmu spēlējis šo spēli. Ņemšu kaut kādu Nimbus, kas ir tas tāds? Oi, aizņemā nav nemaz tik liela lidmašīna. Tagad man ir jāatceras, kā kaut ko kontrolēju šajā spēlē. Oi, laikam man tur ir jālido augšā. Ok, mēģināšu. Un tad ar lielu čakarēšanos, bet kaut kā atbraucu uz šo lidostas pusi, jo laikam šeit man ir vienkārši jāceļas gaisā. Es ceru, ka pēc tam man parādīs, kur man ir jālido savādāk, ka es nebūšu baigi labs pilots, ja man nerādīs, kas man ir jādara. Arī kur kaut kāds, kas ir tas tāds? A, tur ir kaut kāds spēle! Kāpēc viņš lido gaisā? Es ceru, ka es kaut ko nenobrautu. Labi, mēģināsim pacelties laikam. Es vienkārši šeit lidošu taisni, un tad vienu brīdi celšos gaisā, jā, un mēģinam. Yes, urā, pacēlos gaisā. Cik es lasu šajā palīdzības izvēlnē, mums jābūt kaut kādai lokācijai, kur lidot. Ujujujuj, baga, es mēģināšu neietriekties kādā ēkā. Šeit man laikam ir jālido, jā, rekur, objective. Ok, man laikam jātiek ir uz šo lidlauku. Tad aiziet.
Ok, es redzu savu gala mērķi, bet es ne. Ok, es knapi izglābu lidmašīnu, jautājuma zīme, es nezinu, kāpēc es vairs nevaru palidot uz augšu, kas notika? Laikam tas, ka ajajaj, šī būs ļoti traka piezemēšanās, ok, kā bremzē, lido lejā zemā? Man viens motors ir bišķī tā izdedzies, bet rip! Ok. Un man noslāpa laikam. Es biju tik tuvu! Es izgāzos pašā pirmajā darbā. Jūs to varat iedomāties. Šī lidmašīna vairs nav darbojoša. Kā saka, tikšu atpakaļ? Nu ko, vai man ļaus paņemt jaunu lidmašīnu? Jā, izskatās, ka jau ņemšu tagad jet, kaut kādu citu. Oi, nē! Es biju domājis, ka tas būs kaut kas mazāks. kā es vispār ar šito kaut kur aizlidošu? Laikam tā man iepriekšējā lidmašīna nu ir pazudusi, man tā izskatās. Varbūt es šo arī varu pazudināt. Oi, jā! Ok, var pazudināt lidmašīnu. Esmu atpakaļ lidostā ar ļoti episku transporta līdzekli. Esmu pilots un man ar kaut ko šādu ir jāpārvietojas apkārt. Ok, vai jā, es laikam varēšu tikt pie kādas jaunas lidmašīnas. Jā, kaut kas tāds man derētu. Šo tas sauc šamal. Nē, man joprojām rāda, ka šis ir mans mērķis. Ok. laikam tas saglabājas vēl no manas iepriekšējās lidmašīnas. Es jau kādu trešo reizi cenšos šeit... Oh, yes, beidzot sanāca. Unloading goods. Laikam es kaut kādu kravu pārvadāju. Un es tikai pie $3000. ok, vai man nu ir pieejama kāda jauna misija? Es nezinu, laikam uz šejieni. Mēģināšu tad vēl vienu reizi aizvest kravu. Laikam, cik es saprotu, es kravu vedu ar šīm lidmašīnām vai kaut ko uz to pusi. Nu ko, otrais mēģinājums, kur es redzu, kur man laikam ir jāpiezemējas. Un tad es mēģināšu tā lēnām te planēt. Un tad tagad, lēnām, zemāk. Yes, pagaid, stop. Nelidu augšā, stop. Pagriezies tur, yes. Laikam man sanāk, es nezinu. Un tad lēni es šeit iebraukšu iekšā. Jā. Yes, man sanāca, urā! tālāk es vēlos kļūt par policistu. Vau, kas te pa skatu ir. Cik es skatos kartē, šeit pat uz priekšu jābūt kaut kur policijas iecirknim, bet man vajag kaut kā piezemēties, atrodoties lidmašīnā, uz vietas, kur galīgi nav neviens lidlauks. Vai man tas sanāks, es ļoti šaubos, bet mēģināts nav zaudēts. Re, kur ir kaut kāda liela šoseja, kurā es mēģināšu, re, kur bišķīt varbūt uz priekšu kaut kā piezemēties. Ja es šeit piezemēšos, es nezinu. Zemāk, stop. Nevar būt, ka man tas sanāks. Pagaid, stop. Jā, man sanāks. man sanāca piezemēties. Kā es šeit varēju piezemēties un nevarēju piezemēties reāli lidostā. Un tad pēc lielas skriešanas laikam esmu ieradies šajā policijas iecirknī, man tā izskatās. Jā, esmu šeit, tad laikam iešu šeit iekšā un jā, re, kuri, es varu izvēlēties atkal savu skinu. Ko lai tagad es ņemšu? Davies būšu sniega šis te. ok, kas man tālāk? Laikam tālāk man vajag tikt pie kaut kāda automobīļa. Un cik es saprotu, tad man būs tā, ka kartē parādīsies kaut kāda noziedznieku atrašanās vietas. Un tad man būs vienkārši tur jābrauc. Re, kurī? Man parāda. Re, kur vien man aiz muguras tur pāris braukā apkārt. ok, un tu ir kaut kāds haists. Kas tur notiek? Vēl viens policists. Ok, es tagad triecos milzīgā ātrumā pa pilsētas ielām, jo man ir jātiek pirmajam uz nozieguma vietu, ne? Un tad laikam šī ir tā vieta, cik es atceros, jā, es vēl pēc GTA 5 misijām atceros. Es redzēju, ka man... Jā, re, kur jau kādi ir? Ojajaj, ne, man jau šauj! Jāšauj pretī! Man jau šauj, ne! Viņi mani nošauj! Man vajag labākus ieročus, es tikai neko neizdarīšu. Un re, kur ir tas veikals, ļoti jauki. Es to neizdarīju. kur es tev ieiet iekšā, laikam šeit bija. Jā, re, kur ir ļoti jauki. Te nav neviens pārdevējs, bet man laikam vienkārši jāuzspiež E. Un wow, ok, es nebiju domājis, ka tik dārgi visādas lietas maksās. Ko lai es vispār tad varu atļauties šeit, jo man nav nemaz tik daudz naudas. Varbūt tad paņemšu kaut kādu SMG. Tas man šķiet, ka tīri labs būtu. Ir kur micro SMG vai parasto SMG. Lai iet parastais SMG. Un šeit ir fill ammo 50 000.
Es laikam tad nopirkšu kaut ko šādi te. Tas laikam ir maksimums, ko es varēju piepildīt, jā. Kāpēc varu tik maz lodes tikai atļauties? Ekurs tikko izšāvu visas lodes. Man ir arī shotguns, okei, bet nu vairāk pajaušos tomēr savu pistoli, kurai ir bišķīt vairāk lodes. Esmu šeit atpakaļ, tur kāds sēž un neviens nesēž iekšā, laikam viņi ir tajā bankā. Dodamies iekšā un skatīsimies, kas nu te būs, vai te kāds reāli ir iekšā? Es nezinu, vai man viņu vajadzēja nogalināt. Paga, tas gadījumā nebija darbinieks, ko es tikko nošāvu? Man šķiet, ka tas bija darbinieks. A, kur ta palika? Ok, te piebrauca, re, kur vēl viens policists? Oi, nebrauc man virsū! Jā, laikam šeit neviena tomēr nav. Ok, kāpēc viņš iekāpa pie manis? Viņš iekāpa pie manis, lai man parādītu vidējo pirkstu. Jūs to nopietni. Un viņš šeit aizies prom. Un tad tagad ir pienākusi jauna diena, jo man vakar īsti nesanāca kļūt pa kārtīgu noziedznieku, jo nu man apnika būt par policistu, tāpēc rakstījuši tad tagad komandas Litvītara krimināli, jo šī komanda mani pārvērš par noziedznieku. Pasieties, tagad esmu noziedznieks ar kaut kādu ieroci rokā. Un tad, cik es saprotu, mans galvenais uzdevums, kā noziedzniekam ir aplūpīt bankas šajā serverī, piemēram, reku šeit šajā Flika banka, laikam tā viņi sauc, jā, reku ar komandu Litvītara AR, ko jau bija rakstījis, savu redzēt, kur šobrīd notiek kaut kāda laupīšana, bet nu man izskatās, ka tūlīt tā lopīšana beigsies, jo tur palika 0 minūtes, tāpēc laikam sagaidīšu jaunu lopīšanu. Interesanti, tikko parādīt šatā, ka tas kriminālais notikums tika atcels, laikam man jāraksta komandas vietā Warp CE. Kur es šobrīd atrodos? Šis ir kaut kāds kriminālais notikums, skaidrs, vienīgi esmu tagad gaisā un laikam nevar pakustēties. O, sākās laikam, jā, man nav jāsmas, kas mums šeit ir jādara, bet laikam mēs kā noziedznieki tagad būsim pret policistiem, nu man ir tikai pistolīte, tā kā neko daudz es te gan jau nespēju viņiem palīdzēt, oj, viņi jau tur ir augšā, labi, lai viņi, es skatīšos apakšu, okei, okay? tad mums apakšā nevaram noiet, okei, okay. Kas tur augšā notiek, tur ir policisti, viņi jau nošauv vienu, okei, okay. Un mēs uzvarējām, es dabūju 25 tūkstoši, Nemaz neko nepalīdzot, jau dabūjam 25 tūkstoši. Pamiņam vēlreiz. Warp CE. O, sākās, yes. Kas šitas tāds ir? Šeit mums tā kā ir jāstāv. Only paramedics. Skaidrs, šeit laikam varbūt vairāk tipa. Viņi tur lejā ir kaut kur? Laikam tur lejā ir. Kuri? Es tikko tevi redzēju. Šī laikam ir kaut kāda serveru vieta. Pasieties, redzēt, ka šeit ir pa datoriem. Oj, re, kur? Oj, viņi man šauj. Man gan nav vairs daudz. Nē! Es nomiru. Kur es tagad atrodos? Es laikam esmu tagad kaut kādā cietumā. Pasieties, esmu arestēts 250 sekundes. Nopietni! Ok. Un es esmu ārā no cietuma. Urā! Labi, tikšu pie kādas jaunas mašīnas. Paņemšu šoreiz to gauntlet, kāpēc gan nē. Un tad varbūt tagad gan es varētu mēģināt tikt uz kādu banku, jo projām tā banka ir atvērta. Tagad nomainījās uz citu banku, rekur uz šo te, neatceros kā šo te banku sauca, bet nu, braukšu vien uz turienu, mēģināsim aplopīt banku. Un laikam tepat uz priekšu kaut kur ir tā banka. Es nezinu, es jau dzirdu, kā apšaudes notiek. Jā, te kur ir viens krimināls. Jā, re, kur ir tā banka. Vai es spēšu vienkārši ielēkt viņai iekšā? Vai es skrienam? Nē, durvis, es skrienu iekšā. Jā, re, kur ir, kas mums jādara? Kill the bank keeper, tur sardīju robbery. Ok, man vajag nogalināt šo te. Vot šito te, mirsti. Yes, ok. Man laikam 2 minūtes un 15 sekundes šeit ir jāizdzīvo. Nē, tur jau policija nāk virsū. Ak, nē. Nav labi. Nē, viņiem ir shotguni. Nē, tur ir divi. Viss esmu miris. Esmu tik ļoti miris. Ko es tur uzspiedu? Es nezinu, ko es tur uzspiedu, bet laikam vienam pašam ir grūti aplaupīt banku. Vai, šausmas, okei. Labi, pievienojos vēl pēdējo reizi šai misijai. Sanāks, nesanāks. Nu, es nezinu, pārāk jau čakarīgi šeit ir. te ir palicis pārāk kluss, man jāsaka. O! Re, kur ir tas policists? Yes, ir! Es viņu nošāvu! Es tiku pie 25, re, kur 35 tūkstošiem! Yes! Tas bija tik labs! Ok, tagad, nu gan, es gribu tikt pie patronām kārtīgām. Re, kur šeit tālu no pilsētas diezgan atrodas kaut kā ieroču veikals, un man tas tieši noderēs. Nopietni mana mašīna pazuda, kā es tikšu prom no šeit? Un tad man vajag fill ammo.
Yes, 1000 lodes, ideāli, ideāli, ok. Ko nu tālāk? Tad tagad man vajadzētu tikt pie kaut kāda transporta līdzekļa, jo man nezin kāpēc pazuda vienkārši manējais. Es gan nezinu, kur es kaut ko tādu tad dabūšu, bet nu, ok. Un tad aiziet pēdējā banka šajā epizodē, mēģināsim. Re, kur ir tā banka? Es mēģināšu te piestāt un ieskriet iekšā, lai kaut kas notiktu, redzēsim, vai tas sanāks. Aši, ņemsim šito, es skrienu iekšā. Ar, kur jau kādi, te jau vairāk ir. Yes, un tagad man ir laikam 2.5 minūtes šeit tagad būs jāpaliek, cik es saprotu. Kas mums te apkārt? Re, kur ir policija mums apkārt? Ir mums policija apkārt, okei. Okay. 1:20. Vai mums sanāks? Es ļoti ceru, jo te ir reāli apšaudē ārā. Vai. Un pēdējās 5 sekundes, jāskatās, man teikt, 1900, nu, un es tiku pie, tikai 43 tūkstošiem. Man šķiet, ka nedaudz vienkāršāk tomēr nauda bija nopelnīta tajās cīņās, kur mēs tur individuāli bijām, vai 2-1 pret kādu, re, kur policija brauc. Ne, viņš man nobrauc. Oi, okei. Okay. Un tad es domāju, ka šādas mums arī beigšu šo 5M atgriešanās videoklipu. Es domāju, ka šeit ir vēl daudz visādu citu tipu serveru, ko es varētu izpētīt, tāpēc, ja tu vēlas redzēt arī citus 5M vai, nezinu, kaut kādu citus GTP videoklipus, droši uzspied to patīk podziņu, tās es labāk zināšu, vai es gribat vēl redzēt šādus un šamlīdzīgus videoklipus. Šamlīdzīgus tā vēl neesmu teicis, bet jā, ojojojoj, nē, es jau joprojām esmu noziedznieks, nu te ir policija. Neaizmirst arī abonēt manu kanālu, ja tu vēl neesi izdarījis, arī uzspied to zvaniņo, to parādītos pirmajiem paziņojumiem par maniem jaunākiem videoklipiem. Un tas laikam arī viss no manis šodien. Vēlreiz paldies par skatīšanos, un tad līdz citai reizei. Atā visiem!